Liepājas vispār izglītojošajās skolās šo mācību gadu uzsāks 8254 skolēni, tai skaitā 791 pirmklasnieks. 329 skolēni mācīsies Liepājas Raiņu vidusskolas jaunajā sākumskolas programmā, kur īstenos iepriekšējā Sezarkrasta sākumskolas ēkā. TV Kurzem aptaujātie vecāki skolu apvienošanu uztver pozitīvi, jo tas atvieglošot skolēnu pāreju uz pamatskolu. Vieglāk būs tā pāriešana uz citu skolu. Bērns sāk un pabeigs to 9. Klasi līdz pat vienā skolā, viss vienā sistēmā. Galvenais, lai zinību procesu un pašiem bērniem ir prieks un noteikti arī vēlme pēc tam pāriet uz lielo skolu, kas veidojas tādu varbūt par motivāciju. Varētu būt, ka būs kaut kādi vairāk pulciņi mazajiem bērniem un tādi un vairāk jau par to, lai skolotāji paši mierīgāk pieņem jauno direktoru, jauno vadību, un tad jau viss būs forši. Mums vienkārši ir informējuši par to, ka šī apvienošana ir notikusi, ka skola ir mainījusi nosaukumu, bet tālāk, es domāju, skolas gaitā būs kaut kādi sīkāki, teiksim tā, paziņojumi par to, kā tas ietekmēs bērniņus. Skolas vadības stāst, ka apvienošana uzlabos mācību kvalitāti un veicinās profesionālas sadarbības iespējas pedagogiem, kā arī jauna mācību programma izveidi, tiks saglabāta iepriekšējās sākumskolas ēkas infrastruktūra, kā arī ekoskolas status. Ceram pārnest šo veiksmīgo labo pieredzi esot skolai kā ekoskolai arī uz lielo skolu. Turpināsim strādāt arī programmu līderis manī. Visas tās labās tradīcijas, kas ir taiskaitā vecāku padomu, mēs turpināsim, jo ir ārkārtīgi būtiski, lai labas lietas, kas strādā, ne tikai paliek vienā vietā, bet tiek pārnests arī uz lielo skolu. Un savukārt lielā skola ar savu pieredzi, ar savām vērtībām, ar resursiem, kas mums ir pieejami, nāks un atbalstīs mazo skolu. Liepājas izglītības pārvalde uzskata, ka skola apvienošana atvieglos finansējumu piesaisti, lai attīstītu ēku infrastruktūru. Pedagogiem gaidāms arī algas pielikums, jo skolotāji varēs strādāt ne tikai sākumskolas klasēs, bet arī pamatskolā. Mums ir finansējuma modelis, nauda seko skolēnam, un tas nozīmē to, ka Ezerkrasta sākumskolā bija mazāks skolēnu skaits, līdz ar to arī šis mērķdotācijas apjoms bija stipri mazāks, iespējams, kā citās lielajās pašvaldības skolās. Šajā gadījumā, kad abas skolas ir apvienotas, tad tas, protams, ka veido lielāku mērķdotāciju apjomu, un tad skolotājiem, visiem skolotājiem loģiski algas varētu arī būt nedaudz lielākas. Pašvaldība šobrīd vēl nevarēja nosaukt konkrētu summu, cik daudz naudas tiks ietaupīts abu skolu apvienošanas dēļ. Skolas vadība nākamās 4 nedēļas rīkos regulārs skolotājs sapulces, lai pārejas process norisinātos veiksmīgāk. Šajā mācību gadā Raiņu vidusskola kā vienīgā skola Liepājā uzsāks īstenot vidusskolas tālmācības programmu. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.